Čau, draugi! Es jums šodien pastāstīšu par QBay un StoneX GNSS iestatījumiem RTK režīmē, kā arī projektu izveidu un kādas iestatījumas vajadzētu jums izvēlēties. Tātad es sākšu izveidot projektu. Pie projekta izveidas, kā jau vienmēr jāizvēlās nosaukums, ka tas ir izdarīts, viņš jums atverā logu, kurā jūs redzat, kāda ir jums izvēlētā koordināta sistēma un geoid modelis. Šos visus iestatījumus jūs varētu redzēt LKS 92 TM likumā, kur tas viss ir aprakstīts. Par geoid modeli jūs izvēlaties attiecīgi, vai nu jūs strādājat Rīgā, jūs izvēlaties Rīga 20 modeli, vai nu jūs strādājat visur citur ārpus Rīgas Latvijā, tad jūs izvēlaties LV 14 V4 modeli. Tad šeit ir iespēja atvarot šo te sarakstu koordinātu sistēmām, ja jūs rakstat Latvija. Jāraksta ir angliski. Tad lūk, atvarās koordinātu sistēmas, izvēlaties pareizo. Tad tas pats par geoid modeli. Spiežam meklēt, uzrakstam Latvija vai Rīga. Šajā gadījumā es izvēlēšos Latviju, lūk arī man parādās Rīga apakšā, bet nu, tas jā, es izvēlēšos LV14. Šeit ir pie geoid modela, jā, kas būtu jāievēro, lai šeit būtu ieslēgts Enable, zaļais ķeksīts, un pie režīmu, lai jūs izvēlētos kvadrātiku. Kad tas viss ir salikts, spiežam OK, un tālāk mēs varam izveidot mūsu projektu. Nākošais, kas mums jāizdara, jāizvēlās iestatījumu priekš mūsu GNSS iekārtas. Sākumā jums ir jāsavienojās caur Bluetooth vai caur Wi-Fi, attiecīgi kā jūs savienojaties ar GNSS iekārtu. Es tagad atvienošos. Tā. Spiežam meklēt iekārtu, vai nu, ja jau esi bijis pievienojis iekārtai, tad viņš attiecīgi pēc tam automātiski pats pievienojas klāt. Spiežam savienoties. Lūk, es esmu savienojis ar savu GNSS iekārtu. Nākošais, kas jādara, mēs ejam zem device. Tad ir working mode. Tur mēs izvēlamies rover režīmu. Tad šeit mums parādās lokas, kur ir leņķis, kādā viņš uztver satelītus. Iestatījums ir 10 grādi, lai viņš neveic aprēķinu no tālākajiem satelītiem, lai neveidotos sliktu koordinātu. Nākošais ir režīms, kādā jūs strādājat. Tas ir attiecīgi, vai nu jūs izvēlaties internal network vai phone network. Phone network tas būs, kad jūs izmantosiet savu kontrolieru internetu. Internal network būs, kad jūs izmantosiet internetu no galvas, kad jums būs šeit iekšā SIM karta galvā. Tad es šajā gadījumā izvēlēšos phone network, bet pēc tam es arī parādīšu par internal network, kas būtu jāievaro. Tad phone network, kad atveram, parādās Latpas iestatījumu. Šos visus iestatījumus jūs varat redzēt Latpas mājaslapā, bet QBay programmā pie name, tas būtu vārda, jūs sākumā jānostopē ir. Tad jūs spiežat name, jums parādās plašs saraksts ar iestatījumiem, kursu iestatījumiem. Ja jūs patināt uz Latviju, tad šeit tiek piedāvāti trīs varianti. Elpas Rīga, ko jūs varat izmantot Rīgā, ja jūs tur strādājat. Tad ir Latpas tikai GPS un GLONASS satelīti. Un Latpas, kur ir visi četri satelīti. GPS, GLONASS, Galileo un BEDU. Mēs izvēlamies visi četrus, jo labāk ir strādāt ar visām četrām sistēmām satelīta, lai būtu labāks rezultāts. Nākošais jums ir vajadzīgs kurs
profils. To jūs varat izveidot tā Latpos mājaslapā. Šeit es esmu ievadījis savu lietotāju vārdu un paroli. Patinot uz leju, mēs redzam, kad ir tāda sadaļa Malpoint. Šeit ir jāizvēle, lai redzētu, kāda ir Malpoint. Jūs vienkārši spiežat Get Access Point. Un viņš lejuplādē Malpoint satiecīgi pret jūsu izvēltiem kursu iestatījumiem. Tad šeit viņš ir lejuplādējis, un šeit man parādās trīs Malpointi. Viens ir, ir Netimax 4 GNSS, otrs ir Site 4 GNSS, un trešais ir VRS 4 GNSS. Ar Stonex GNSS'iem ieteicamais būtu Site 4 GNSS. Tas ir, kad viņš izvēlās tuvāko bāzes staciju un aprēķina jums rezultātu. Kad jūs esat iestatījis Malpoint, atpakaļšā vēl ir iestatījumi, bet jūs to sastājāt, kāda bija standartā jau, ka jūs iestatījāt iekārt. Tad nākošais spiežam start. Lūk, mums apakšā parādās login succeeded, ka pievienošanās jūsu Latpos kontam ir bijusi veiksmīga. Tālāk spiežam OK. Nākošais zem phone network ir apakšā tāds enable ARTK. Šo, un tur ir 5 minūtes, 10, 15 un 20. Šo mēs slēdzam ārā. Šis ir domāts priekšā atlases korekcijām. Ja jums pazūd RTK, tad tiek izmantots uz attiecīgu minūšu laiku atlases satelīts, kurš aprēķino jūs iepriekšējās fiksētās pozīcijas tālāk koordināt. Un ja jums būs šis bijis ieslēgts, tad jums attiecīgi tālāk var veidoties ļoti neprecīzi koordināti. Un viņš var rādīt jums fiksētu rezultātu, bet koordināti var būt ļoti kļūdēni. Vēc lūdzu ieteicams būtu neizmantot šo iestatījumu. Atlases satelīts ir paredzēts vairāk uz dienvidiem. Tur, teiksim, tiem, kas strādā, bet jā, tāpēc mums varētu veidoties liela kļūda, ja tas ir ieslēgts, šis iestatījums. Tālāk ir antenas augstums, tas attiecīgi pret jūsu izvēltā štoka augstumu. Nākošais ir satelīta sistēmas. Šeit ir pieejams 7 satelīta sistēmas. Mums interesē tikai 4, jo attiecīgi Latpus piedāvā tikai 4 satelīta sistēmas. Mums ir nepieciešams ieslēgt 4, GPS, GLONASS, BDU, Galileo. Pārējās 3 IRNSS, kas ir Indijas satelīta sistēma, QSSS, kas ir Japāņu satelīta sistēma, arī pie mums nav pieejama. Un SBAS satelīta sistēma nav pietiekoši daudz bāzes staciju, lai pārklātu Latviju ar pietiekoši daudzam satelītiem. Vēc šo nebūtu arī ieteicams. Kaut kādi varbūt satelīti parādās, viens vai divi, bet viņi varētu traucēt jums sasniegt labu rezultātu. Tāpēc būtu ieteicams šo satelītu sistēmu neslēgt iekšā, izmanto tikai pirmās 4. Tālāk spiežam apply un visi iestatījumi tiek iestatīti. Lūk, iestatījumi ir iestatīti. Tagad jums vēl parādīšu par internal network. Daram visu tieši tāpat. Šeit pie savienojuma veida izvēlamies N-trip. Un tad tālāk pie savienošanas iestatījumiem atstājam visu, kas ir standartā. Tad pie interneta režīma izvēlamies SIM karti, kas ir jums GNSS galvā iekšā. Tālāk ir, kas jums nepieciešams, izvēlēties APN iestatījums. Jūs to varat apskatīt pie jūsu izvēlētā operatora. Bet vienkāršāk varbūt būtu, kad jūs spiežat operators, jums jau tur ir saraksts.
ar Latviju. Šeit ir Bite, LMT, Tele 2. Jūs varat izvēlēties attiecīgi savu operatoru. Es izvēlēšos Bite. Un APN iestatījumi tiek ielikt jau automātiski. Tālāk pie kursa iestatījuma tieši tāpat izvēlamies Latviju. Pie mountpointam svaig patīt uz leju. Un tur ir get mountpoint. Spiežam šo pogu. Tiek lejuplēti mountpointi. Lūk, izvēlamies tieši tāpat kā pie phone network side 4G NSS. Un tad arī kursa lietotāja vārds un paroli. Tad tos varam ievadīt. Tātad tas ir iestatīts un tad tieši tāpat spiežam OK. Ja jūs jau bijat iestatījis uz phone network, uz kontrolieru internetu, tad pārējie iestatījumi jau jums bija iestatīti jau par, un saglabājušies par satelītu sistēmām, par antenas augstumu, kā arī par leņķi, kādā tiek uztvērts satelītu. Tad arī kā arī ARTK ir izslēgts un spiežam apply tieši tāpat un iestatījumi tiek iestatīti. Tas būtu arī viss par RTK režīmu iestatīšanu. Ja ir kādi jautājumi, droši uzdodat apakšā, iekomentējat. Paldies par uzmanību un atā!